Re! Viss ēters ir te! Šodien darbu sāks Latvijas Zinātņu akadēmijas rudens pilnsapulce. Tajā godinās akadēmijas lielās medaļas laureātus, ka arī notiks akadēmijas jauno locekļu vēlēšanas, ja tieši šogad uz vakantajām vietām pretendē 30 kandidāti. Vai Latvijas izglītības sistēma ir pietiekami mūsdienīga? Un vai ejam pareizā virzienā tās konkrētas spējas celšanai? Arī par zinātnes sasniegumu pārnes uz tautsaimniecību. Intervija ar Zinātņu akadēmijas prezidentu Ivaru Kalviņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Tāds Var teikt, pārmīju pārslēgšanas. Viens no brīžiem šis ir, kad var daudz diezgan paveikt, ja mēs te par valdības veidošanu un jaunām vadlīnijām līdzībās runājam. Iespējams, ka ir tādas zināmas tēzes, bet varbūt uz galda arī kādas jaunas liktas. Kā jūs skatāties, ko sagaidāt no topošās valdības politikas izglītībā zinātnē vai kaut kāds reformējošs būtisks pagrieziens tajās pārmijās ir vajadzīgs? Pagaidām ir pārāk ar spriest par to, kas tur gala rezultātā būs, jo tie meti, kas ir šobrīd valdību deklarācijai, viņi īstenībā ar zinātnes un izglītības sistēmas spēlētājiem nav pārspriest vēl. Rītdien Saeimas komisijā, cik es saprotu, mēs varēsim savas domas par šo izteikt. Pagaidām tur ir 9 punkti un daži diskutabli. Bet ir dažas lietas, kuras mēs tur neredzam. Mēs visu laiku iestājamies par to, ka zinātnes finansējums ir jānovirza zinātniskajām institūcijām tādā veidā, lai tas veicinātu arī zināšanu pārnesi uz tautsaimniecību. Bet tas ir iespējams tikai tad, ja bāzes finansējums tiek procentuāli pret visu finansējumu palielināts vairāk par 50%, kas nozīmē, ka institūcijā strādājušie zinātnieki ir pieejami industrijai, lai veiktu viņas pasūtījumus. Citādi viņi tiek izkontraktēti projektos. Otra lieta, kas nav šobrīd redzama, inovācijas ekosistēmas izveide ir pazudusi. Tur viņas nav. Šobrīd. Vēl viena lieta, kas man šķiet, uz ko jāvērš uzmanību, izglītības eksporta veicināšana, kā iespēja pelnīt un paaugstināt arī mūsu konkurētspēju šajā jomā arī pazudusi. Tad vēl tāda lieta, kā taisnīgums, starp, taisnīga konkurence, jo mums jau nav tikai valsts subsidētas vai atbalstītas zinātniskās un augstākās izglītības institūcijas. Mums ir arī privātās izglītības iestādes. Tās vispār netiek nekādā veidā skartas šajās te valdību deklarācijas dokumentos. Jā, vēl noteikti, ka būtisks jautājums, runājot par izglītības sistēmu kā tādu kopumā, vairākkārt esam runājuši arī ar augstskolu pārstāvjiem, kuri saka, ka tad, kad vidusskolē nāk pie viņiem jau kā pirmā kursa studenti, jāmāca gandrīz vai no jauna, fizika jāmāca, matemātika jāmāca, ķīmija jāmāca. Ļoti lielas problēmas ar to, kas ir un patiesībā cik ļoti daudz nav apgūts vēl vidusskolas klasēs. Un tad ir jautājums, vai tas ir tāpēc, ka slinki bijuši, vai tas ir tāpēc, ka varbūt skolotājs kaut ko nav izdarījis, vai arī tajā izglītības sistēmā, pamata vidējās izglītības sistēmā, kā tādā mums ir problēma? Pēdējais būtu tas pareizais, jo visa tā sistēma ir badināta visus šos gadus. Pie tam Piebalga kungam izdevās sagraut šo te iepriekšējo modeli, neizveidojot konkurētspējīgu jaunu modeli, respektīvi atļaut bērniem nemācīties fiziku, ķīmiju, matemātiku, bioloģiju bija vislielākā kļūda. Ir jāatrod risinājums šobrīd, un tas ir katastrofāli nepieciešams, jo mēs vienkārši nespējam atrast reflektantus, kuri būtu spējīgi pēc tam mācīties attīstību veicinošos priekšmetus. Arī, lai kļūtu par inženieri, ir vismaz matemātika, kaut kādā līmenī jāprot, fizika jāsaprot, ķīmija un tā tālāk. Bet tur mums ir laiks tā pakāpeniski iet, kā mums Inga Vanāga no arodbiedrības sacīja. Sākumā ar pirmskolu lēnām ar eksāmeni nevajag steigties, jo jāsagatavo bāzīti, visi ir, kamēr materiāli ir pieejami tā tālāk, vai tomēr tur gāzi vajag riktīgi piespiest. Redziet, ja neuzliekam mērķi, kurš jāsasniedz, un sakam, tā, kaut kad jau mēs tur nonāksim paši par sevi dabīgā evolūcijā,
mēs atpaliekam ar katru dienu. Tātad ir jāuzstād mērķis, mums ir jāpanāk to, ka ir dabas zinātņu priekšmetos eksāmeni, ne tikai viens vienīgais, kā šobrīd tā kautrīgi saka. Un tad ir valdībai un visai sistēmai jāstrādā uz to, lai nodrošinātu ar pedagogiem, mācību līdzekļiem, laboratorijām. Zinātņu akadēmijai ir savs priekšstats, kā to darīt, un mēs par šo esam arī informējuši valdību, bet es domāju, ka jaunā valdība varbūt ieklausīsies un runās ar mums. Arī droši vien tā skaļi šo arī celsiet roku vai pat bez rokas celšanas pateiksiet, es tā lai dzird. Paldies, ka man uzaicināja šo sēdi, jo līdz šim zinātņu akadēmija nebija iesaistīta, un arī es kā Latvijas universitātes padoms, priekšsēdētājs arī nebija iesaistīts. Nu, tas neizskatās labi. Jā, jo nu skaidrs, ja mums nav speciālistu inženieru zinātnēs, nezinu, arhitektūrā, tehnoloģijās, farmācijā un tam līdzīgi, nu, attiecīgi arī šīs te nozares, kas ir ar augstu pievienoto vērtību, kas ļauj pelnīt, labi pelnīt, arī daudz nodokļu ienes valsts budžetā, tas vienkārši nevar attīstīties. Tieši tā, un tāpēc mums aiziet garām tie kontrakti un tās investīcijas, kuras labprāt nu, ienest Latvijas tautas saimniecībā. Varat minēt kādu konkrēti? Nu, es zinu, ka dažus gadus atpakaļ viena no lielām rietumu pasaules farmācijas firmām gribēja veidot šeit savu pētniecības centru un ražotni. Gal rezultātā konstatēja, ka nepietiks jau, kas strādā, jo nav. Pat ķīmijas inženieru programmas nav. Nu, tad tālāk ko? Nu, tas ir tā izdevība, ko mēs palaižam garām, kamēr Lietuva un Igaunija attiecīgi uz tā profitē. Tas ir jautājums, jā, nevēl arī valsts prezidents arī savos ceļvārdos jaunai saimai bija sacījis, ka jābūt reformu saimai, kas tieši šo atpalīdzības līmeni Latvijai uz Baltijas fonu mazina, ļauj no bedres vairāk tikt ārā. Kas ir tas, ko mēs jau tepat skaimiņiem pametot acis varbūt vienkārši, tepat pār robežai varam pamācīties un pārņemt, vai mums pašiem pat bez mācīšanās ir skaidrs, ko darīt, un tad tikai jāvirzās uz priekšu, lai būtu līdzīgāk ar viņiem? Nu, mēs visu laiku atkārtojam, kas būtu darāms, tikai īsti sadzirdēta neesam. Pirmais, badināt, nezināt ne augstāko izglītību, ne vidēju izglītību nedrīkst. Viņai jāpiešķir tik daudz, jāinvestē šajā sistēmā tik daudz līdzekļu un tajos virzienos, kur mēs gribam attīstīties. Ja to nedara, tad pārējais viss ir tukšas runas. Un līdz šim, ja mēs paskatāmies uz augstākās izglītības finansējumu, tad no 2008. Gada līmeņa mēs vēl joprojām atpaliekam. No 2008. Gada. Pirmskrīzes līmeņi. 14 gadu laikā mēs neesam varējuši atjaunot pat 2008. Gadu līmeņi. Bet visa problēma naudā vai arī drusku redzējuma fokusā? Arī pirmais ir nauda. Ja nav nauda, varat fokusēties, kā gribat. Ja studiju vieta reālās izmaksas ir apmēram divas reizes lielākas nekā tiek piešķirts, tad par kādu studiju kvalitāti mēs runāsim. Sarunas noslēgumā šodien notiek tātad Zinātņu akadēmijas rudens pilnsapulce, godinās arī akadēmijas lielās medaļas laureātus. Ko tas laureāta profils iezīmē? Jā, nu, kā tas vienmēr ir bijis, mums tradicionāli viens zinātnieks ir no Latvijas, un tā ir akadēmiķa Māra Grudule, kuras tēma ir baltvāciešu ietekme uz Latvijas kultūras un šīs te attīstības nu, visu kopumu. Un otrs ir mūsu kolēģis Olavs Daugulis, ķīmiķis, Hjūstons universitātes profesors, mūsu akadēmijas ārzemju loceklis, kurš ir viens no pasaulē visslavenākajiem zinātniekiem, kas nodarbojās ar to, ka aktivē saites reakcijām, kas vispār izskatās nav iespējamas. Nu ko, liela, zinātni ir pilna brīnuma. Liela brīnuma, liela atklājumi un lielas medaļas arī, kā tās nevēl saucās, lai šī diena svinīga un, protams, lai rīt lielas ausis tiem, kam jāsadzird un jums skaļa balss izglītības darba grupā par valdības deklarācijas prioritātiem runājot. Paldies, bez izglītības zinātnes un inovācijas valstī nav nākotnes, tāpēc cīnīsimies, lai